Viņi ir likteņa izredzētie. Divas baltas neļķes pie nakts melnā smokinga. Divi kroņlukturi debesīs. Ir tik ļoti maz to, kuru mīlestība nav noslēpjama. Tie ir tie retie, kuri stāv augstu pāri mums. Viņi tur nav kāpuši, viņi to nav prasījuši, bet kāds brīnums pacēlis viņus mums pāri, un nu mēs tos nesaprotam. Mums ir grūti skaistos vakaros, mums ir smeldze, skumjas un grūtsirdība. Skaistums sāp, kad tas mums ir nesasniedzams. Viņiem ir priecīgi skaistos vakaros, jo viņi ar skaistumu dabā ir izlīdzināti. Viņi ir tajā augstumā, kuru mēs nevaram aizsniegt. Tā ir dziesma, ko mēs neprotam dziedāt. Viņi šūpojas kādās šūpolēs, ko mēs neredzam. Tie ir dabas ritmi, kurus arī mēs negribam izdziedāt, bet tos nevar izdziedāt pa vienam. Mums nav otrā. Mīlestība ir izlīdzināšanās ar dabu. Dabā jūs paņem sevī un liek saprast, ka jūs kādreiz esat bijuši viņas bērni. Nu viņa uz laiku jūs paņem atpakaļ, izrauj no vienaldzībā nobružāto cilvēku vidus. To nevar pateikt, kas tas ir par sajaukumu viņos. Viņš ir uzvarošs tēviņš un viņa ir paļāvīga mātīte. Bet viņiem ir cilvēku maigums acīs un cilvēku bērna saudzīgums pirkstu galos. Viņi ir neredzēti skaisti, jo viņu attiecības nav noslēpjas. Viņi spēlē atklātām kārtīm un mūs uzvar. Viņi ir vienīgie, kas atklātām kārtīm uzvar. Viņi atļaujas mūsu acu priekšā būt intīmi, ko mēs nevaram, bet mēs piedodam viņiem. Viņiem nav kauna, viņi ir akli un kurli pret mums. Viņi mūs neredz, nedzird un nesavož. Un tomēr mēs viņiem piedodam, jo viņi ir solījums, ka varbūt arī mēs kādreiz, varbūt arī mēs.